Starp ukrāņu bērniem, kuri viesojas Rīgas pilī, ir Oleksandrs, jeb Saško, kā viņi tuvākie sauc. Tieši viņam uzticēts pasniegt valsts prezidentam Edgaram Rinkevičam dāvanu. Saša jums gribētu pasniegt simbolisku dāvanu. Pasaki ukrāņu valodā, kas tas ir? Šī ir mūsu simboliskā lēlīte, kas stāsta par bērnu, ko nozaga Krievija. Mazā lēlē ir puisēns, kas simbolizē konkrētu bērnu. 8 gadus veco Romānu, kurš ir aizvests uz Krieviju un kuru joprojām nav izdevies atgūt. Var sacīt, ka brīnums vecmāmiņas, draugu un palīdzības organizācija neatlaidība palīdzē atgūt arī Saško. Viņu pirms nu jau teju 2 gadiem Krievijas armija no Mariupolis kopā ar mammu izved uz filtrācijas nometnēm okupētajās teritorijās un tur izšķīra. Vēl novembrī mēs viņu satikām mājās Ukrainā Černīhivas apgabalā, kur tagad Saško dzīvo, kad veidojām dokumentālu stāstu svešā šūpuļdziesma par Krievijas nolaupītajiem ukraiņu bērniem. Te es dzīvoju, te mans darba galds, te es mācos, tur mans portatīvais dators, tur es guļu. Sašas mamma, Sniežana, kaut klāt nēsoša, biet visur. Viņa lietās, fotografijās, domās. Mūs aizved uz ciemu Bezimjānoje. Tur mammu aizved uz filtrāciju. Es viņu gaidīju 2 stundas. Tad viņu atveda un atbrauca Novoazovskas bērnu lietu dienests. Un pateica, ka mani nošķirs no mammas. Neļāva pat atvadīties. Mani aizveda uz Novoazovsku un no turienes tālāk uz Doņeckas slimnīcu. Pēdējo reizi, kad redzēju, viņa bija rūpnīcas jaciņā. Par mammu joprojām nekādu ziņu nav. Arī tad, kad Saško ir te Rīgā un kopā ar citiem bērniem piedalās konferencē Latvijas Nacionālajā bibliotēkā, kur stāsta par saviem pārdzīvojumiem. Man tagad ir 13 gadu, bet kad es ar savu mammu dzīvoju, Mariupolē man bija 11 gadu. Un es gribu visai pasaulē pateikt, ka Krievija nav tik laba, kā varētu domāt. Patiesībā tā ir ļoti slikta. Tas ir tas, ko es vēlos pateikt šeit, esot viens bez savas mammas. Kad oficiālā daļa noslēgusies, mums ir uz brīdi iespēja satikties gan ar pašu Saško, gan viņa vecmāmiņu Ludmilu Siriku, kur arī ir Latvijā un pavada mazdēlu. Te Saško ir gluži citāds, nekā mēs viņu satikām Ukrainā. Viņā ir vairāk prieka un dzīvības. Stāsta, kā ceļojas, ko redzējis. Bijām muzejos, vecpilsētā, akvaparkā, zooloģiskajā dārzā, automašīnu muzejā. Kur vēl bijām? Šodien vēl būs baseins. Te ir mierīgi, uz brīdi piemirstas karš, bet tas, kas joprojām neaizmirstas, ir domas par manu meitu, Sašas mammu, kur gan viņa ir tagad. Tik ilgs laiks jau pagājis, kaut kāda ziņa būtu. Bet viņi nezaudē cerību un saka, ka jūt, mamma Saško ir dzīva, tikai jāturpina meklēt. Tagad zēns ar vecmāmiņu jau ir devušies atpakaļ uz Ukrainu. Zēnam priekšā ir operācija, Mariupolis apšaudēs ar šķēmbu savainotajā acī. Pēc tam turpināsies skola un mācības un dzīve cauri kara dienām ar vien nezūdošā cerībā, ka kādu dienu viss ļaunais beigsies, būs miers un pats galvenais – blakus būs mamma. Ines Trazdiņa, Ingus Graudiņš, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.